Kādam Valmieras pensionāru pārim gads sācies ar nepatīkamu pārsteigumu Latvijas pastā, jo nav iespējams izņemt Amerikas draugu sūtīt paciņu, uz kuras norādīts tikai saņēmēja uzvārds. Pastā norāda, tāds ir likums un nevaram riskēt, izsniedzot paciņu kādam, kam tā varbūt nemaz nav domāta. Savukārt situācijā iesaistītie valmierieši uzskata, ka šoreiz tā ir pārspīlēta reakcija un skaidro Vidzemes televīzija. Margrieta Rutke ir pensionēta skolotāja, kuras ģimenē savulaik dzīvojuši vairāki brīvprātīgie miera korpusu darbinieki. Ar tiem viņi joprojām uztur draudzīgas attiecības, saņem apsveikumus, vēstules, dažkārt arī pa kādam sūtījumam. Taču pirmo reizi saskārusies ar to, ka paciņu pastā nevar izņemt. Saņemot paziņojumu par sūtījumu, tur bijusi piebilde, ka vispirms jāsazinās ar pasta nodaļu. Piezvanīju, un tad man bija pretīm, ka uzvārdu Rutkis nedrīkst izdot. Ka man vajag sūtīt viņam ziņu, lai viņš precizē, kuram Rutkim. Dienu iepriekš bija saņemta arī vēstule ar piebildi, ka izsūtīta arī paciņa. Esmu arī nosūtījis nelielu iepakojumu ar dažiem foto un daži Viskonsins sieri. Sākotnēji pasta nodaļā ieteikt šo vēstuli paņemt līdzi, tomēr tas nav līdzējis. Margrietas kundze šo situāciju raksturo, stīvējāmies kā āži uz šauras laipas. Vēl bija tāda muļķīga iebilde. Valmierā jau nav viens Rutkis vien. Bet Lazdu ielā 10, mēs taču esam. Lazdu ielā ir viena un tad desmit, vienā brīdī vēstule tā nāk. Bet vēstuli var ar tādu vārdu. Un paziņojumu var atsūtīt uz šeienu. Bet saņemt es nevaru. Latvijas pastā skaidro, paciņas sūtītāja atbildība ir pareizi noformēt sūtījumu, adresē norādot pilnu saņēmēju vārdu un uzvārdu. Šo kārtību nosaka pasta likums. Jebkurā citā iestādē, jebkurā citā institūcijā nav iespējams balstoties tikai uz kaut kādu daļu no personu identificējošiem datiem saņemt dokumentus vai saņemt sūtījumu vai saņemt jebko. Pastākā risinājuma iesaka sazināties ar paciņas sūtītāju, lai viņš vēršas savas valsts pastā un precizē adresi, tātad norāda pilnu saņēmēju vārdu un uzvārdu. Savukārt Margrietas kundze atzīst, viņai ir kauns par radušos situāciju un neērt sūtītājam likt, ko tādu darīt. Tātad paciņa visticamāk pēc kāda laika ceļos atpakaļ uz Ameriku. Aiga Vendeliņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.